Re, viss ēters ir te! Jau rītvakar būs ikgadējā Spēlmaņu nakts balvu pasniegšanas ceremonija, kas ir viens no galvenajiem atskaites punktiem Latvijas teātros par gada laikā paveikto. Zināms, ka balvu par mūžu ieguldījumu teātra mākslā saņems režisori un skatuves mākslas pedagogi Aina Matīs un Edmunds Freibergs. Bet kopumā tiks pasniegts balvas par veikumu 2021-2022 gada sezonā 14 kategorijās par Spēlmaņu nakts balvas nozīmīgumu un šā gada iecerēto svētku norisi. Mēs stājāsim Teātra darbinieku savienības priekšsēdētāji Ojāra Ruben. Labrīt, labrīt, Ojāra. Labrīt, labrīt, prieks redzēties. No gadu uz gadu datums un vieta nemainīgi, var teikt, tradīcija, no ko neapšauba, tāda acīm redzot ir vajadzīga. Es domāju, ne tikai pašā teātrī, bet arī visai sabiedrībai, bet droši vien teātrim vispirms šī ir tradīcija, bez kuras nevar. Es gandrīz teiktu otrādi, ka gandrīz sabiedrībai vajadzīgi. Tāpēc, ka tas atgādina katru gadu par to, ka tas teātris ir, un neskatoties ne uz ko, ne uz nekādām krīzēm un covidiem un ārprātiem, kas mums pat labam ir pasaulē, ka tas teātris tomēr dzīvo, un teātris strādā un iet laikmetam līdzi, un man liekas, ka tas ir svarīgi. Teātriniekiem, protams, nu skaidrs, ka tas ir, un lai kādreiz kāds čīkstētu un teiktu no skatuves, nē, nu man jau tas nav tur tā kā īpaši, un es jau tomēr tā kā, nu varētu ar bez tā iztikt, tā nav. Patiesībā jau visi gaida, jo tas ir, zināms, ikgadējas darba novērtējums. Tā kā man liekas, ka tas ir tāds, nu, stabilitāte un forši, ka tā ideja turpinās un ka mēs to varam realizēt. Ja mēs runājam uz tām balvām, vai tās arī savstarpēji, nu teiksim tā, tādā sniega pikas efektā ietekmē arī tos nākamos darbus, kas to, respektīvi, tie varbūt līdzinās vairāk tiem titulētajiem, apbalvotajiem un noteikti tāda, nu tad, nu apbalvojuma izrietoša teātra vispār vides veidošanā tālāk. Ziniet, tas ir ļoti sarežģīts jautājums, tāpēc ka patiesībā droši vien, ka kaut kas ir, jo tas ir vienmēr tā kā nu, ar modi, vai ne? Kad modē kāds tagad, nu, piemēram, tev šobrīd ir rūtēnas skaists uzvalks, nu, kāds noskatās, saka, es nākamai sezonai arī gribu šo rūtēnu skaistu uzvalku un lindāju tāpat. Bet tā nedrīkstētu būt. Bet pasaules tendences kopumā, jā, noteikti. Tāpēc ir vērtīgi arī, ka režisori aktieri brauc pa pasauli un skatās, uz kuru pusi iet, kas jauns parādās teātra mākslā. Un ir, jā, ir, bija krieviskā tendence, bija vāciskā tendence, un arī pie mums daži skatās. Bet tā godīgi man jāsaka, ka māksliniekam ir jārada no jauna savas emocijas, sava sajūta, un man liekas, tas to tā īsti nedrīkstētu ietekmēt. Tas, ka kādreiz kāds kaut ko pazog, jā, jā, nu tā notiek gan, jā. Kopē ar lepnumu, kā saka, kopē labāk. Absolūti, absolūti, jā, absolūti. Kā ir ar to smiļģa garu, ar novatoriskumu, ar radošumu, ar arī to psiholoģisko aspektu? Kāds ir šodien Latvijas teātra gars? Nu, redzat, es jums pat atnesu dāvaniņu no Teātra muzeja Jānis Siliņš atsūtījums smiļģi ar tādu interesantu apģērbu, vienmēr stilīgs un... Kāpēc smiļģis? Es daudz par to esmu domājis, jo mēs jau jaunākā paaudze vispār to nezinām un neatceramies. Viņā bija kaut kāds tāds ārprāts laikam. Tas ārprāts, kas to teātri un to jaunradi un to nesamierināšanos ar dzīvi, visu laiku uzturēja dzīvi. Un man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tas smiļģi gars tāpēc arī nāk līdzi, jo ja tā lielos vilcienos, tad tādu ārprātīgu režisoru un aktieru, kurš visu gāja, un galvenais viņam bija teātris, protams, arī visas pārējās lietas, mīlestības un aizraušanās un alkohols, viss tur bija. Bet tas gars ir vajadzīgs, un varbūt, ka tas smiļģis nāk līdzi, un tāpēc dažos teātros, kuros varbūt atkal rodās kāds jauns ārprātīgs vadītājs vai režisors, tas uzreiz uzvirmo kādu brīdi, kādu spēku. Ir jau gan tā, ka ar to ir jāsamierinās, ka tā līnija ir tā kā sirdsdarbība. Viņi iet mierīgi, un tad kaut kas ātri uzlec, un tad krītās. Un teātros ir tā, iet kaut kādi gadi, kad ir tāds ļoti liels pacēlums, tad ir stabilitāte. Nu, visu laiku jau tahigardi arī nevar dzīvot. Nu, tieši tā, absolūti. Tagad tas ir absolūti normāli. Tas, kas man liekas, ir svarīgi, un to varbūt, kad es gribētu pateikt, ka jā, katru gadu jau ir tas uzvarētājs. Un tad liekas tā kā vakardienas futbolā, par kuri te visi runā, vai ne, ka ir viens uzvarētājs, nu, tad tas stadions brāc un otra nelaimīgi. Es gribētu pievērst uzmanību, ka patiesībā uzvarētāji ir jau visi tie nominētie. Jo visi tie nominētie, ja uzvarētājs ir viens un ļoti bieži paliekais strīpas, bet visi nominētie, kurus ir ievērojuši žūrija,
tie patiesībā jau ir tā gada sasniegumu pakāpe. To spēlmeņu nakti ir tā, ka teātra mākslā jau kopumā, es domāju, ka Latvija ir ļoti augstā līmenī. Un tad, kas ir spēlmeņu nakts uzdevums? Spēlmeņu nakts uzdevums ir tādu vienu pakāpienu, tā kā to vienu pakāpienu vēl uz augšu. Nu, tad tas ir tas, kas šajā gadā var būt par pakāpienu ir izrādījies labāks. Tāpēc mans aicinājums ir jums un skatītājiem. Teātra darbinieku saimnības mājaslapā ltds.lv iet un paskatīties par spēlmeņu nakti, kas tad ir tās nominācijas, kādi aktieri. Un tas veicina to teātra mīlestību, to garaiņa tātad celšanos no vārīšanās un iet uz to teātru un skatīties. Man lai liekas, kompetenti sagaidītu, noskatītos vai noklausītos absolūti, rītdien ceremoniju. Absolūti. Tāpēc, kāds būs tas ceremonālais? Tas ietvars garums varbūt vai formāts? Ko var nu, pagājušā gadā ar C19 mums bija ļoti savādāks spēlmeņu nakts. Šogad mēs esam atgriežušies pie šīm nominācijām. Būs arī Latvijas sabiedrisko mediju skatītāju balsojums, kas vienmēr ir ļoti svarīgs par šiem aktieriem un izrādēm. Es tā domāju, ka 9:00, kad Latvijas televīzija sāks to translēt un skatīties, nu, vajadzētu 2,5 stundas pabeigties tai lietai, bet mēs nevaram zināt. Ir cerība, mēs ka mēs varam zināt. Noskatīties līdz galam. Mēs nevaram zināt, jā, vai jūs varēsiet un no rīta pamosties, to es nezinu. Bet, nu, principā, līdz 3 stundām vajadzētu tikt iekšā, jo šīs 14 nominācijas plus skatītāju balsojums, tas ir pietiekami liels apjoms katrā ziņā. Nu, tāds apjomīgs Hollywoods filmas kronometrā. Nu, jā. Jā, nu tad normāli, jā, tad normāli, tad normāli. Viss vietā. Paldies Vajāri par sarunu šorīt un lai tad, nu, tie spēki. Paldies jums un tad smiļģi garu uzturiet, to mēs jums dāvinām. Uzturiet, nolieciet sev priekšā no rīta. Smiļģis piecēlās, mēs arī esam piecēlušies. Lai jums jauka diena. Paldies. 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 Paldies.